Re! Viss ēters ir te! Latvijas reģiona apvienībai pirms 4 gadiem pietrūka pavisam maz, lai pārvarētu 5% barjeru un iekļūtu Saeimā. Šogad partija savas rindas stiprinājusi un šodien kongresā vērtē iespēju jau jūnijā veidot kopīgu vēlēšanu sarakstu ar Zaļo partiju un Liepājas partiju. Zaļās partijas priekšsēdētājs Edgars Tavars uzsvēra, ka pašlaik esošā kara situācija prasa nestandarta risinājumus, tādēļ bija jāpārskata partijas sadarbības partneri un jāvienojas tiem, kuriem ir vienāds vērtību vektors. Manuprāt, tas ir pats pareizākais lēmums, ko Latvijas Zaļā partija var pieņemt. Jo pareizi ir iet kopīgu ceļu ar savu sirdsapziņu. Nepareizi ir nemitīgi nonākt pretrunā ar to. Apvienības priekšsēdētājs Edvards Smiltēns rosināja pāriet uz jaukto vēlēšanu sistēmu, tādējādi palielinot politiķu atbildību vēlētāju priekšā. Nosaukums, ar kādu startēt vēlēšanās jaunajai apvienībai vēl nav dots.